Sveiki, sveiki, sveiki. Tā. Es nezinu, kaut kas Anglijā, Facebooku. Bet, nu, cerams, mums sanāks. Es tūlītās tad aicinu. Tā. Nezinu. Nezinu, vai sanāks. Kaut kas ar Facebook ir. Juri, es tevi uzaicināju. Es tevi uzaicināju. Mums šodien sarunā ar Juris ar Jaga. O, kaut kas notiek. Juri, es tevi uzaicināju. Kaut kas Anglijā ar Facebooku nezinu, jo mans iepriekšējais video vispār. Čau, Vinetiņ, čau! Juri, Juri, kur tu esi? Ja pievienojies, varbūt pats, varbūt kaut kā. Čau, čau, čau visiem. Jā, mums jau drīz jau Jāņa tuvojas. Es te tāda sapūsusies. Tā, gaidām, Juri. Gaidām, Juri, gaidām, Juri. Es it kā uzaicināju tevi, es nezinu, vai tu redzi. Varbūt paprovēji man atsūtīt. Galvenais, ka redzu, ka cilvēki jau skatās, tad drusku laikam Facebooks ir aizgājis. Kompjūterī vispār neko labu neredz, bet no uz telefona kaut kā. Juri, uzraksti, kur tu man esi. Čau, čau visiem, gaidām Juris ar Jāgu. Te mūzika arī skan. Gaidām, Juri. Jā, kaut kas noticis ar Facebooku, nezinu. Es taisīju arī to live video, kad man atnāca pasūtījums. Un tad es sapratu to, ka kaut kas nav noticis, ka kaut kas ir noticis, tā kā, jā. Juri, uzraksti man. Uzraksti man. Esmu jau iekšā, gaidu. Es uzaicinājumu aizsūtīju. Juri! Kur tu esi? Nevar pieslēgties? Ui! Čau. Čau, čau, čau. Pagatā, man tā pirma čitā, jā. Es tev pa noskaņai nāk Jāņi, un zin kā, lai ir tāda atmosfēra, un viss puķēs, un čau. Labi izskaties. Paldies. Kā jau mums jādzīvo? Jā. Mēs ar citu rītā braucam uz Straumēniem, tā kā visi, kas skatīsies, kas būs Straumēnos, pienākat pie manis, parunāsimies, sabučosimies, Jā. samīļosimies. Aha. Tā. Nu vai. Veiksmīgi savienojāmies. Jā, kaut kas bija nogājis greizi,
Bet nu kaut kā es skatos, ka laikam aizies. Galvenais, ka visi dzird mūs. Jā, tas galvenais. Un redz, arī. Nu, arī redz, jā, tas jau galvenais. Nu, nu ko, kā te vieta stāsti? Man? Jā. Man jau nav viet. Man jau vienmēr nav viet. Jā. Pamazam. Nu, super, wow. Super. Nu, šodien, šodien nolēmam padalīties ja, viens ar otru rezultātiem. Jā, ar jā, pieredzi. Jā. Tā ar ko tā mēs sāksim īsti? No, varbūt sāc to. Sāc tu, jā. Varbūt droši vien, ka daudziem interesē, kā es vispār nokļuvu Coral Club, jo tāpēc, ka es esmu ļoti fleksibli uz daudz ko. Un, jā, pastāstīšu, pievienoju arī sarakstiņā savas diagnozes. Es viņas neslēpju un es esmu ļoti, ļoti pagodināta par to, ka es esmu atradusi to risinājumu un kad produkts, tieši šīs kompānijas produkts uz manīm iedarbojās tieši tik efektīgi, ka es varēju beidzot varēju pat retēm uzkāpt, beidzot es varu iet, beidzot es varu smaidīt, beidzot es varu darīt visu. Ieskaitot, protams, ir vēl eju uz priekšu, bet pa lielam īstenībā ir tā, ka manas tās trīs diagnozes, viņas man dod... Piemēram, neutropēnija, ja? Tas ir neutropēnīkā diagnoze, man ir tieši attiecībā uz zemiem asins baltiem ķermenīšiem, ja? Jo ja kādam viņi ir tie leikocīti pa zemu, kad, piemēram, man bija 0,5 un jau zemāk gāja, ja? Bet tur man vainīgi bija ārsti, ka viņi man taisīja analīzes un neteica neko. Tad attiecīgi, principā, nu, tam tikai, cik es zinu, ja ir ķīmijterapija uz zālēm. Es arī esmu uz ķīmijterapiju, bet no visām citām zālēm es esmu atteikusies no ārsta zālēm. Tas ir ar to neutropēnija, ja kāds vispār zina, jo neutropēnija ļoti maz ir aprakstīta, man liekas, Latvijā, bet šeit Anglijā viņa ir ļoti tāda populāra. Tad, kas tad ir TLGL leikēmija? Citi domā, ka tas ir kaut kāds traks vēzis vai kā. Nē, manā gadījumā tā ir ļoti reta slimība, kas ir imūnās sistēmas slimība. Man ir tā, ja cilvēki meklē, kā pacelt imūnsistēmu, tad manā gadījumā ir viņa jānomierina. Jā, TLGL leikēmija L nozīmē, ka tā ir tā pirmā stadija, ir vēl arī tā kill, kas tā kā nogalina, bet ja man, protams, būtu, es nebūtu jau gājusi pie ārstiem, tad varētu traki beigties, bet nu, gala rezultātā viss sanāca ok, bet jā, pie tās man ir jādzer ķīmijterapija ir zāļu formā, un to es turpinu darīt. To es turpinu darīt, jo tāpēc, ka es pagaidām, ne, nu, es, kā lai saka, man ir vismaz līdz tam minimumam jātiek, bet ir procesi, šobrīd man ir 1,2, ja man bija 0,5, tad 1,2, tas ir vienkārši superīgi, un trešā diagnoze, jā, un trešā diagnoze, principā, no, trešā diagnoze, ko? Nu, tu teici, 2,5, a cik vajag? Nē, vajag 2, minimums 2 līdz 7. Jā, principā, lai cilvēks labi justos, viņam vajadzētu tā kā, nu, būt pa vidu, vismaz 4, bet, nu, man līdz tam vēl ir, jā, man ir jāiet. Un trešā man ir, lai vai kā, fibromalgija. Fibromalgija ļoti daudz ir aprakstīta Latvijā, tā kā var apskatīties, bet viņa iedalās vairākās formās. Citi, piemēram, viņi saka, ka, oj, man arī fibromalgija, bet tai pašā laikā es tur varu to. Viņai ir ļoti daudzas
Daudzi etapi, daudzi punkti. Manā gadījumā es vispār nevarēju, es pat vienu soli nevarēju skrīt uz zemē. Tā kā, nu, šobrīd varu pat repēm uzkāpt, šobrīd varu visu darīt. Īstenībā, ja kāds vēlās, lai mums arī nebūtu tā, ka ļoti ilgi mēs ievilcinamies, ja uzrakstām, man liekas, Jolanta JP video, tad arī tur ir video, kurus var paskatīties, tad, kad es arī stāstu par to, kas man ir, un var jau redzēt, ka es life beigās jau man jau ir jau nogurums šausmīgs, jo es centos tā kā kaut ko darīt, jo es jau neesmu no tiem cilvēkiem, kas gulēt gultā. Ir gadījies, jā, ka 3 dienas noguļu gultā un vienkārši ir tā kā lupata. Nu, tad, kad ir lielāks stress, jo man bija papīrs speciāls, ka es vispār stresot nevarēju, bet nu gāja jau visādi. Tad, jā, kas tad notikās? Notikās tā, ka nezinu, kas jūs tur informēja, man liekas, ka Agita Brikmane, jā, paprasīja jums, jā. Jā, viņa paprasīja jums, lai palīdz man, jo es reāli Agitu ieraudzīju, kad Helmuts Meškonis taisīja live, un kaut kā gribēju mammu uz tām, tā kā uz kosmetoloģijas kaut ko, nu tā kā dāvanu viņai uztaisīt dzimšanas dienā, bet tad tām naudiņām tik, nu, neiet īpaši tā labi, tad nu tā kā viss pajuka. Bet nu tomēr, redz, kā Agita ņēma, jūs kontaktēja, jūs mani kontaktējāt, protams, skeptiskums, ak, Dievs, es domāju, jo tāpēc, ka es jau biju izgājis cauri, man bija te izdzirdēja, kad man ir ar imūnosistēmu problēmas, neviens jau neklausās, kad man ir tieši viņa jāapstādina, jo tāpēc, ka man imūnā sistēma, viņa tik iekšā traki man joņo, ja, kad viņa man nogalina asins baltos ķermenīšus. Tas nozīmē to, ja es kaut kādu produktiņu dzeru, kur ir boost imūnsistēma, man uzreiz krītās asins baltie ķermenīši. Tāpēc ir tā, ka man ir ļoti uzmanīgi jābūt, ir, ko es, piemēram, lietoju, ko es dzeru, ko es vispār ēdu, jo tāpēc, kad ir pat, kad ir 0, 0,3 jau, tad ir pat speciāli ēdieni, ko nedrīkst. Pienu nedrīkst. Tā, Dievs, tur ļoti daudz ir, tur ļoti daudz, bet tur ir speciāli cilvēki, kas to visu pasniedz. Labi, labi, ka man tas nav un labi, kad es esmu tikusi cauri, bet tad, ka jūs mani kontaktējāt, protams, nu, man jau bija tā, ka domāju, nu, neko jau es nezaudēju, jā. Par dabas produktiem es varu pateikt tā. Es esmu no bērnības lasījusi ārstniecības augus, es zinu, kas tie tādi ir. Ja? Un tad, kad es maziņa būdama uzprasīju savai aptiekas tai pārdevējai, uz kurien tie visi ārstniecības augi iet, tad viņa man skaisti pateica, nu es jau tā kā maziņa, tad viņa arī man tieši tā arī pasaka, tā kā mazam bērnam. Ja, kad šitie visi pēc tam iet apstrādājās, ieliekās kapsuliņās un pēc tam cilvēkiem uzlabo veselību. Un tad es vienmēr es pāris gadi nodarbojos ar ārstniecības augu vākšanu, ar visu, ko pats trakākais bija rudzu puķis vākt. Ak, Dievs, viņas tik vieglas, ka izkaltē. Tas bija šausmīgi, bet liela nauda bija, bet man ļoti laba kabatas nauda bija, es vācu visu. Ak, Dievs, es jau vairs tos nosaukums neatceros, jau. Bet visu, ceļmalapas, pelašķus, daģu saknes rāvu ārā un kaltēju, un katru gada laiku, izņemot ziemu, es vaktēju, kad īsti tā raža ir, kad man ir jānovāc. Tā kā es jau biju jau informēta uz visu. Tad Dabar. jā, tad es... Saka. Nu, liela pieredze jau bija. Jau nu Bet manam zini, kas... dienā. Jā. Zini, kas ir? Es īstenībā to tā visu pagriežu tā kā tur no augšas, kāds man tomēr ir, redzi, pievilkšanas spēks. Tu bērnībā kaut ko esi darījis, ja, un tai pašā laikā šobrīd tu ar to saskaries un turpini darīt un palīdzēt cilvēkiem. Ja, tā kā, nu, super, super. Ja, trešā fibromialgija, jā, man ļoti smagi, man smagā formā īstenībā bija, bet es izķepurojos, man pat bija norādītas nodarbības. Bet tā kā es jau biju jau daudz izķepurojusies pati, lasot, klausoties mierīgas mūzikas, lasot daudz, ko tādās situācijās darīt, mēģināju izvēlēties kaut ko
tādu, kas man būtu sirds priekam, jo tas uzlabo to visu situāciju. Un tad, kad es nokļuvu uz tām nodarbībām, tad tu nevari iedomāties, jo tur bija kādi cilvēki. Viņi bija tajā pašā stadijā, kad es biju pirmo reizi. Visus mazos kauliņus vienkārši, viņi burtiski trīc, viņi sēž, viņi glauda savu ķermeni. Man tas bija ļoti liels stress. Es uz tām nodarbībām trešo reizi vairs neaizgāju, tāpēc, kad es biju tur pati aktīvākā. Un tad es arī dzirdēju to, ka cilvēki runā par labām baktērijām, kurus es teicu, jā, obligāti dzeriet labās baktērijas, jo angļu cilvēki, viņi pieraduši uz saviem tiem veikaliem iet, viņus, lai viņi, piemēram, paskatītos tādus uz mani, ja, ar ko es tur nodarboju, viņiem ir, nu, reāli tādi kā piemēri jādod, ja, un tad redzēs, kā tu rančēs, varbūt kādreiz pa angliski varbūt varētu kaut ko un kā un tā kā piesaistīt. Bet, nu, jā, jādod tie rezultāti. Bet, tā kā es jūs paklausīju, abus divus ar Vinetu, arī Meduņecku, tad, jā, es nopirku tos piecus produktiņus, lai dabūtu pirmām kārtām manus trakos dūrienus galvā. Ārsti, ko pirmais, es gribu visiem pateikt, lūdzu, lūdzu, skatieties, ko jums ārsti runa, it sevišķi Anglijā. Ko jums ārsti grib piespēlēt, ko viņi grib, ja jūs klausīsieties sevī iekšā, tad jūs ļoti daudz ko varēsiet uzlabot paši, jo viņi ir gatavi, nav tā diagnoze iedot to, nav šitā iedos citu, ja, jo tāpēc, ka tie simptomi jau visām diagnozēm kaut cik vienādi, nu ne visām, bet lielākai daļai, jo es tur esmu ļoti, ļoti skatījusies visam tam līdz, un tagad man liekas, ka pārāk gudra tam visam esmu. Tad es teikšu tā, skatāties līdzi, pētat, lasat, protams, neskatāties kaut kādas nežēl, piemēram, ja es paskatos TLJ leikēmija kaut kādas stadijas, tad tur pasargi Dievs, tad tur var padomāt, tak Dievs Jolanta, kur tu netic, bet nevienam jau neticās, ka man kaut kas ir tāds, eh? Jo tāpēc, ka vienmēr es tur tāda smaidīga, es tur to, bet nu, ko darīt, ko darīt? Neviens jau nepateiks. Nu jā, Neviens nu jau. jā. Bet, nu, es nevaru tā. Man vajag labi izskatīties, un tad es tikai varu rādīties cilvēkos. Ja es varu 3 dienas nogulēt gultā, bet pēc 3. dienas taisiešu vannā, izmazgāšu matus, tur tā un ko uzfrišanāšos. Tā kā, nu jā, nu jā. Tad lūk, jā. Tad man bija viens vienīgais vistrakākā problēma. Man bija 2 gadi vienā vietā, pakausī augšā. Tā kā kāds būtu uzsēdies man uz pleciem un ar nazi visu laiku šitā un katru dienu. Oh, tas bija ļoti smagi, bet es jau tā kā jau mēģināju sadzīvot, jo daudz gadus biju ar galvas sāpēm mocījusies, bet tās vairs nebija galvas sāpes, tas bija kaut kas nopietnāks. Un es nekādīgi netiku no tā vaļā. Ārsti man gribēja teikt, ka tas viņi gribēja piespēlēt, ja, headaches, galvas sāpes, kad tur tikai gribēja pretsāpju tabletes dot. Man visu ko, man pat iedeva morfiju, steroīdus. Morfijas man nepalīdzēja, bet es teicu, tie nav, tās nav galvas sāpes, tie ir dūrieni, no kaut kurienes viņi rodās. Ārsti jau neizmeklē no kurienes, viņi tikai iegrūdīs, viņi pat iedos man tādu kā morfiju, lai man tā kā palīdzētu galvas sāpēm, bet man jau nav galvas sāpes un viņi jau to nesaprot. Tad, nu, kas bija, tad, kad es biju ļoti traki sazāļota, vēl plus visādīgas zāles lielās devās, tad man bija tā, kad bija 2 reizes, kad es aizgāju pie ārsta un teicu, ka es negribu dzīvot. Tad viņi man uzsita uz pleca un vienkārši teica, nu, būs ok, Jolanta. Es tur brīžiem biju, ka es rāpoju uz to slimnīcu, jo ratiņkrēslā es nevaru sēdēt, jo tas nav manējais iekšējais. Es nevaru pieļaut to, kad es tagad sēžu un es esmu pakritusi. Tad cīnījos, cīnījos un vienreiz mājās man tā kā uzsita pa galvu, kad, nu, Jolanta, saņemies. Jādzīvo, ir dzīve skaista, kaut kas ir jādara, viss, atsakies no tām zālēm, atstāj ķīmijterapiju, viss, un tad jūs man nācāt, kaut kādā momentā jūs man nācāt, un tā es domāju tā, labi, man kaut kā tur naudiņa bija, nopirkšu tos dažus produktus tieši, lai man tos galvas dūriens noņemt nost, jo tāpēc, ka tas man visvairāk maisīja, un jā,
Nopirku 5 produktiņus, jā, kur attiecīgi man viņi nostrādāja nepilnā mēnesī. Es atceros to, kad Vineta man zvanīja, viņa saka, Jolanta, kā ir tavi dūrieni? Tas bija kaut kad jau mēnesis, gandrīz jau beidzās. Kā tev ir tie dūrieni galvā? Vai ir kaut kāda uzlabojuma? Un man pat bija tā, kad es tā, kā dūrieni? Un zin, kā man jau, un es galvenais, es vai kādu, es saku, ā, jau klausies, viņi ir aizgājuši, es ne, bet negribas priecāties, vēl tie bija man vārdi, es saku, negribas priecāties, paskatīsimies jau kādu nedēļu, un jā, un viņi aizgāja. Viņi aizgāja, viņi nav, viņi nevienu brīdi nav, pat arī pie stresa, viņi man nav atgriezušies, nav. Tad, kas notikās tālāk? Man bija tāds kā šoks, mazliet šoks, bet es domāju, ka es droši vien, kad sapriecāšos un tagad viss aizgriezīsies otrādīgi. Tad es neko es sēdēju un es biju iedziļinājusies programmās. Es iedziļinājusies programmās, kas, ko, tā, kas tagad notiek. Ja man tas nostrādāja, kas man varētu vēl nostrādāt? Tā es sāku skatīties video. Tad es, man liekas, sēdēju visu laiku uz video. Man jau Ančais teica, tu mazliet jau addicted jau. vēl nemaz neesi ne lāga, nemaz tur neko paprovējusi, bet jau. Es tāda esmu, nu ko darīt? Nu, nu. Tāpēc patīku, tāpēc patīku. Nu. Tad, jā, tad es sāku uz visu. Pirmais, protams, Coral Detox es sāku, kas, ko, kā, kur, kas. Un tā kā man, es īstenībā te jau būs jau arī kaut kas drusku saistīts no biznesa puses. Tā kā man grūti bija naudām, jo tāpēc, ka man, mans job centrs, viņš vispār teica, lai es, ka viņi dos man ratiņkrēslu un lai es braucot uz savu darbu. Un es viņiem pateicu, ka viņi man nu, drusku tādi, zini, uz augšu pasisti, ko tad es darīšu, ka man viss rokas sāp, kā es sāp, viss man sāp, kurš manā manim cackāsies. Nu, nu, neko, un tad viņi gatavi man, lai benefitus man tos pabalstus nemaksātu, viņi bija gatavi man vienkārši ratiņkrēslā kaut kur nosēdināt un pie vārtiem attaisīt vārdus, aiztaisīt vārdus. Tā es domāju tā, nu, Jolanta, vai tu to vēlies? Tas tam Jolanta stilā. Nu, tur jau tā lieta, tas nav manā stilā vienalga kādā situācijā. Tā es domāju tā, nē, kaut kas ir jādomā. Labi jau, ka tam Ančējam tāds labs darbs ir, jā, kad vēl kaut kā var izsisties. Un viņi nepakam. Tad jau es jau biju izgājusi visus jau tur tos centrus. Neviens man palīdzēt nevar visu šokā, kā job centrs var tur paņemt un uzrakstīt, ka man ratiņkrēslā var sūtīt uz darbu. Un viņi pat vispār nekam neticēja. Viņi 5 minūtēs man pateica, ka pilnīgi es varu iet un strādāt. Tad labi, es tā kā cīnījos, bet... Pat piesaistīja arī vienu draugu, nu, man te viena paziņa, piesaistīja to, lai palīdza papīriem. Meiteni visu palīdzēja, visu labākajā veidā, visu izpalīdzēja, bet arī nekas nesanāca. Un, nu, pat īstenībā nekas. Nu, tad neko, un tad beigās es sāku domāt tā. Produktus man vajag Koroļu klubā. Piereģistrējusi kontiņu esu, lai jau 20% atlaide būtu. Tad es domāju tā, ko es varu darīt. Tā kā es zināju, kad starp citu Koraļu ūdeni es jau zinu gadu gadiem. Vienīgais mana problēma tā, kad es pārbraucu no Īrijas uz Angliju, sāku strādāt tajā faktorijā un ūdeni nomainīju uz kafiju. Un beigās sanāca tā, kad vairākus gadus es īstenībā nesaņēmu svaigu gaisu, ne ūdeni, neko pilnīgi. Sevi nu, vienkārši nodzinu. Un tā bija man viena liela problēma, jo tāpēc, ka bija kaut kur no kaut kāda saites, tad vēl viņam bija tas pirmais nosaukums. Alkamains. Jā, alkamain, jā. Un tad, kad es, kā lai saka, atbraucu no Īrijas uz šeien, tad visi mani atcerās uz zaļo manu pudelīti. Jā, tad man bija cita pudelīte, bet zaļa, jo tāpēc, kad, nu, nezinu, kaut kā piesaistītā krāsa. Nu, un tad visi mani atcerās ar to zaļo pudelīti, to maisiņu ūdenī. Un tā es iedomājos tā, tā kā es esmu no tiem cilvēkiem, kas, ja es paņemu kaut kādu kompāniju, man ir vat šitā teizreiz uztaisu lapu, grupu vai vienalga, ko lai visi redz? Uzaicinu visus. Kas grib, tas grib, kas grib, tas negrib. Tāda attiecīgi, ko es darīju, ieliku tādu mazu reklāmiņu, kad tie, kuri atcerās mani,
Man ir apakaļ mans ūdens, mans krūtais ūdens. Tie, kas atcerās, ka es atbraucu no Īrijas uz Angliju, man ir tieši tas pats apakaļ mans ūdens. Bet tagad, protams, zinu kompāniju, visu tādā garā, un es ātri salasīju pasūtījumus. Tad pirmajā mēnesī man bija tā, ka katru nedēļu es tieši Coral Mind sūtīju 5 plus 1. Ja? Un man sanāca ļoti labi, tā kā man nebija naudiņas, tad es dzēru reāli ūdeni pa brīvu. Ja, un man sanāca tā, ka visi mani klientiņi man palīdzēja tikt uz kājām arī. Viņiem ir kaut kāda sava daļa, kā lai saka, nu, sniedza man palīdzību. Un tas liels, liels, liels paldies visiem. Un tā, jā, tad es sāku ņemt, nu, tā es gāju uz priekšu. Tā es sapratu to, ka es varu dabūt cashback. Es varu reāli sākt tikai ļoti minimums savu naudu pielikt. Bet taisīt pasūtījumu šeit Anglijai un vienkārši sniegt pati iet cauri, ja, un prezentēt produktu, kas tieši strādā, un reāli es jau esmu gandrīz visu jau izprovējusi. Tā kā esmu gājusi cauri. Ko? Gandrīz visu? Jā, man tad tur lejāk, Dievs, man visi ir atsevišķi produktiņi, plus viss, mēs jau sākām ar programmām, es sāku programmām, mančais jau man tāds skeptiķis, ka vispār ārprāts, es, kad dzēru Coral Detox Plus, ak, Dievs, es jums saku, H500 pielēpīja, es saku, es tev piebēršu kapsulā, ne, tak man tur neko nevajag, ko tu tur tagad man bērsi un ko, kāpēc nevaru kapsulā izdzert, es saku, bet tev reāli būs tā, nu, enerģijas līmenis tieši būs cits, es saku, tu jūtīs to, nē, man neko nevajag. Nu, un tad, kad jau viņš, protams, sāk tur pentakānu visu un H500 tikai tagad ūdenī, vispār kapsulā nedabūs viņam iekšā, tikai ūdenī, tikai. Pat vienreiz bija, ka viņam arī bija tā, kad vajadzēja braukt uz darbu, saspringta diena, agri no rīta uz Londonu un naktī mājās. Viņš izdzēra 4 pudeles korāļu ūdens un katrā pudelē pa H500. Un viņš atbrauc mājās un tāds, tā, man vēl jāaiziet jānobeidz darbs. Es saku, klausies, 3 naktī, es saku, kāds darbs tev jānobeidz? Es saku, ej gulēt. Nē, es jau nevaru gulēt. Es saku, bet tad nevajadzēja pēdējo pudelu dzert. Nē, man vajadzēja, man ir itī labi. Nu, un tā beigās skeptiķis palika par normālu cilvēku, kurš tagad ir ļoti daudz uzlabojas veselību. Un, jā, starp citu, jā, ļoti labi iet caur programām, ļoti labi. Protams, jāsāk ar ūdeni, ar pareizu ūdeni, jā, tas ir Coral Mind, tur izstiepies vai saraujies, tur vienkārši vajag iedziļināties informācijā, nevajag gudri spriedelēt, kāpēc un kā, ja tur var dzert parastu ūdeni. Šobrīd ir tās 4 indīgākās vielas, kas ir ūdenī, un ja viņas kaut kur tiek, tad tur ir nāve. Jo ir, es varu atrast to postiņu, kur es biju rakājusies tajā laikā pa to ūdeni, vispār pa ūdeni kā tādu, kādas indīgas vielas ir ūdenī un tādā garā, un ir 4, kuras ir ļoti indīgas, un ja kādā valstī kaut kur trāpās viņas, bet nu pie piesārņojumiem jau jebkurā valstī viņi var trāpīties, jā, tad nu tas ir ļoti, bet īstenībā jau, ja paskatās uz pasauli, ja mirstībā, Dievs palielinās tā, kad ir jāsāk domāt kaut ko darīt, ne? Nu, jā. Es tik runāju. Jā. Varbūt pārsmēkties. Tā, nu jā, varbūt es ātri par saviem rezultātiem un tad vēl... Jā, protams. Pārādāsim. No. Jā. Nu, es, kas mani zina, es jau 6 gadus koraļu klubā, jā. Jā, 6 gadus. Nu, sākumā, kā jau lielākā daļa, atnāca uz produktu, jo tieši tajā laikā man bija, nu, pasliktinājusies veselība, kā vēl nekad manā dzīvē, ja? Nu, man diagnoze ir bērnu cerebrālā trieka no dzimšanas, ja? Jā. Bet štuns ar to diagnozi, man lielākā problēma ir spastika. Nu, spastika, ko nezinu, tā ir, kad nevar
veikt brīvas kustības, nu, jā, rauj tevi un tā. Un tikt vaļā no spastikas vairāk man neko nevajadzētu. Nu, lūk, nu, sāsinājies man veselība tajā laikā. Tad arī, nu, dēļ darba meklēšanas un tā tālāk stress to galīgi bija kā sarauc kamolā, tā var teikt. Nu, un uzzināju par kovaļu klubu. Un tici vai ne, bet man tie rezultāti no dienas uz dienu bija. Bet man tā kā neviens tad nestāstīja, ko vajag, kā vajag. Ne, man stāstīja, bet līdz galam neizstāstīja. Es, protams, pirmajā mēnesī to dzeru tikai ūdeni, ja? Jo bez ūdens mūsu organismā nekas nevar būt. Ja? Nu, tad jau biju pierādīts, spēju izdzert to pusotru litru ūdens nepieciešamu. Tad, protams, ķēros vērsim pie āgiem, pie kolavādes. No. Jā, nu, tad bija jautri, jau no pirmās dienas. Bet es esmu tāds cilvēks, kurš nečīkst par visādiem to simptomiem, par ko lielākā daļa sabiedrības to var sūdzēties un tā tālāk. Priekš manis tāds ir kaifs. Jo īpaši man bija kaifā tas, kad līdz ar to visu man spastiku samazinājos. Man vajag neko nevajadzēja. Es, protams, tagad visu saprotu, kas ar mani tad notika, ja? Bet tad es, nu, īsti nesaprotu. Nu, un tad visu pēc veselības koncepcijas visu darīju. Tad kolavada, pēc tam limfu tīriju, tad centrālo nervu sistēmu pabaroju ar šūnu uz to un tā tālāk, ja? Tie rezultāti, ot, es saku, viens pēc otrā bija, un man viņi piefiksēti, nu, sārakstīti. Ja nebūtu sārakstījis, tad es tagad nezinātu, neatcerētos, kādi tie uzlabojumi bija, ja? Jo tagad visi tie uzlabojumi ir tagad pierasta lieta, un tagad tev to tiem galvas dūrieniem, ja? Tu neatcerējies, tev atgādināja, ka tāda bija, ja? Jā. Kad viņi it kā nekad nav bijuši, nu, tādā ziņā. Līdzīgi jau ir man. Nu, lūk, nu, tad pat neskaitot parastos rezultātus, kuri iegūst, jebkurš, teiksim tā, uzmērķējošs cilvēks, jā, pieauga enerģija, mazāk slimot sāku, principā es neslimoju vispār. Vajag rektīvi pacensties, lai sastimtu, jā. Nu, tādas lietas. Tas, tā, pa īsumā, jā, tas, nu, ja salīdzina to, kad no mazām dienām mani, nu, es arī dzīvojos pa slimnīcām, pa sanatorijām un tā tālāk, un mani pičkāja ar visām iespējamajām zālēm, ja? Un tad var salīdzināt pirms un pēc, ja? Nu, līdz ar to 6 gadus es arī nevienu ķīmiju arī nelietoju, jā, un arī negrasos to darīt. Nu, jā. Un varbūt paturpināšu par ūdens nozīmi, jā? Jā, varbūt jāpastāsti, kāpēc ūdens ir tik svarīgs mūsu organismā, jo es ieliku kā pie punktiņiem, kad mēs parunāsim.
Vienkārši man jau nedrīkst laist pie vārda sodā, ka es jau varu 3 stundas varunāt. Pirmkārt, mēs visi pieaugušie cilvēki 70% sastāvam no ūdens. Ja? Lūk, un visi metaboliskie procesi organismā notiek tikai ar ūdens palīdzību. Un nekādā citā veidā, ja? Jo tikai ar ūdens palīdzību ūdens visu šķeļ un tīra organismā. Turklāt, ja runā par ūdens kvalitāti vai veidu, ja, tad ja cilvēks dzer parasto ūdeni, tad nu, visbiežāk ir tā, ka cilvēki ūdeni vispār nedzer, ja. Un ja viņam uzprasa, kādēļ viņi necer, tad var saņemt atbildi, kad vienkārši negaršo. Un tas ir, protams, skaidrs, kad viņš negaršos, jo viņš pēc būtības ciets, viņā nav nekādi minerāļi, nerunājot par organiskiem minerāļiem, ja? Viņam ir augsts virsmas spraigums, ja? Viņš, viņš citiem vārdiem sabūt, viņš parastais ūdens, var teikt, mēs iedzeram un caur stapšanu šķītumu telpu viņš iztekā un viss, ja. Lūk, ja runāt par koraļu ūdeni, tad koraļu ūdenim piemīt visas nepieciešamās īpašības, kādam ūdenim ir jābūt. Jā, tad viņam pirmkārt jābūt tīram. Ja? Mēs nevaram to nu, pieļaut, lai būtu kaut kādi piemaisījumi, netīvumi un tā tālāk. Ja? Otrakārt, viņš ir bagāts ar organiskiem makroelementiem. Ja? Kuri papildina ikdienas mūsu organisma rezerves. Tālāk viņš ir dzīves ūdens. Un dzīvu ūdeni pateica oksidēšanās, redutēšanās, potenciāls. Visi dzīvi ūdeņi ir negatīvi lādēti. Savukārt visi miluši ūdeņi ir pozitīvi lādēti. Mieruši dzīvs ūdens sniedz mums enerģiju, nedzīvs ūdens atņem mums enerģiju, ja? Lūk, un līdz ar to arī dzīvs ūdens jā, sniedz mums enerģiju un arī cīnās ar brīvajiem radikāļiem līdz ar to, ja? Tālāk viņš ir struktūrizēts, ja? To, protams, uz acu nepatiks, to tikai, es aizinu, to tikai zem mikroskopa, ja, var pateikt. Nu, jā, nu, viņš izmaina struktūru tādu, kā vajag. Tad viņam ir, protams, piemīt zemes virsmas spraigums, ja? Ja parastajam krāna ūdenim parasti ir 73 dini uz kvadrātu centimetriem, ja? Tad koraļu ūdens pateica viņu līdz 45 diniem uz kvadrātu centimetriem. Ja? Līdz ar to viņu tāds ūdens daudz vieglāk spēj iesūkties mūsu šūnās un organismu spēj uzņemt tādu, tādu ūdeni. Nu, un visbeidzot, viņam ūdens ir vāji sārmains un tieši sārmainību arī sniedz
tie organiskie mikro, makro elementi, ja? Lūk, jo mūsu šūnas iekšējā vide atrodas mūsu tā, pavēdi, jo mūsu šūnas iekšējā vide vienmēr jābūt vai sāmainai, ja? Tad viņi jūtas ideālā stāvoklī. Savukārt, ja organisms sāk saskāpt, kas, ja, tad līdz ar to, ja cilvēks neko lietas labā nedara, neuzņem papildus mikro, makro elementus un tā tālāk, tad ko dara organisms? Organisms, lai sārminātu asinis, lai noturētu mūs pie dzīvības, izņem visus mikro, makro elementus no mūsu zobiem, matiem, ragiem, Kaujam, nagiem. kaujam. Ja? Tikai ar vienu mērķi, lai sārminātu asinis. Jā. Lūk arī galvenā atbildība. Jā, tā ir. Un vēl papildināšu, pastāstīšu, kā Parīzi dzert koraļļūdeni. Koraļļūdeni visiem, kā jāsāk rīt, no rīta obligāti, bez variantiem, jāuztaisa silts ūdens. Piemēram, pielējam 1,5 litru krūka ūdens, apmēram pusi uzvāram un tad salējam visu kopā, ja? Un tad metam iekšā korali un hapiecim, ja grib, ja? Tas ideālā varianta. Un pēc 5 minūtēm viss gatavs. Protams, apmaisīt drīkst tikai ar koka, jeb plasmasas karoti. Ar metālu nedrīkst saskarties. Tad to, nu, ūdeni vienkārši sabojā. Lūk, kāpēc jādzied silts ūdens? Jo silts ūdens, jo tad nevajadzēs organismam tērēt mūsu pašu Enerģiju. enerģiju, lai ūdeni uzsildītu, jo augstu ūdeni organisms nekādā gadījumā nelaidīs tālāk līdz resnējai zarnai. Bet tādā veidā, kad mēs dzeram siltu ūdeni, tad ūdens uzreiz nonāk mums resnējā zarnā. Un jādzer koraļļūdens obligāti tukšā dušā. Jā. Savādāk ne. Jo dzerot ūdeni ēšanas laikā, tad vienkārši izjauc kuņģa sulas. Kā bija kuņģa sulas? Kuņģa sulu, Nu, ko visu to piedalās darbību jau sajaucu. ēdiena pārstrādē, jā. Jo, kad ēdiens pārstrādājas, tur ir skāba vide, un tādēļ viņai arī jābūt. Un tieši tādēļ arī nedrīkst dzert koraļļūdeni ēšanas laikā. Savukārt, ja tie, kuri ir jau pieraduši dzert koraļļūdeni un pietiekošā daudzumā, ja, piemēram, no rīta, pēc noteikumiem būtu jāizdzer ne mazāk par 650 mg. Tas ir apmēram, nu, ap trim krūzēm, ja. Tas nav daudz, bet priekš jauniņiem, tas, protams, būs sarežģīti no sākuma. Bet principā tas nav nekas, ja. Stundas laikā mierīgi var izdarīt. Nu, tas Un ir tad to,
To mēs Jā. varam, nu, saprast, piemēram, maziņš tāds, piemēram, ir cilvēkiem, kuri tiešām, kad runā, viņi saka, ka, jā, tieši tā kā teici, jā, kad, nu, nav garšīgs ūdens, nedzer visi, jā, un tad jau saskarās tām problēmām, bet tad, kad jau tu stāsti jau to, cik vajadzētu, jā, tas minimālais, kas tev no rīta jāizdzer, viņam ir acis liels, un es tādu ūdens daudzumu nevaru sevī dabūt, un tādā garā, protams, tā jau es uzreiz nomirinu, es saku, dzeram, cik mēs varam, bet sākam vismaz dzert. Jā, Labi, turpiniet. tieši tā, vismaz kaut cik dzērt. Es taču nosāku vāju, es pat nezināju, kā izdzert, bet tas pusotras litras bija tik daudz, likās sākumā, ka, nu, tik, jo es kā lielākā daļā nedzēra ūdeni, jā, jebko citu, tikai ne ūdeni. Tev ir Jā, un. jautājums no Gunta? À, nu es pastikas, ne, es pastikas samazinājos, nu es pastikas neko netiku vaļā, bet, nu, es viņu kontrolēju. Un, protams, ir labās dienas un sliktās, nu, saucamās, jā, kad labākie, kad sliktākie. Nu, tas arī atkarīgs, kādu programmu es tieši patreiz dzeru, jā, un tādā garā, jā, jo, nu, viss saistīts ar centrālo nervu sistēmu, jā, man, nu, no, nu, piedzimšanas bija asins izplūdums galvā, jā, un tad tur ir kā kaut kāds bojājums, kaut kas tamlīdzīgs, ne, un tad vēl pie dzimšanas arī, cik to minūtes bez, nu, skābeklis nepiegāja pie smadzenēm. Nu, līdz ar to viss tā sanāca, kā sanāca, jā. Un tā, nē, nu, katrā gadījumā ir daudz labāk nekā bija pirms korāļu kluba, jā, tas viennozīmīgi. Es tagad varu veikt tādas funkcijas, kuras es agrāk nevarēju veikt, pat gribēdams es nespēju izdarīt, piemēram, ar kreiso roku. Jā, kreisā roka man ir sliktāka vienmēr, bet, nu, pateicoties veselības koncepcijai, man daudzas funkcijas ir uzlabojušās. Bet, nu, es vienmēr, nu, eju uz mērķi, lai cīnītos ar to spastiku. Bet Tieši ar tā. runāšanu jau arī droši vien, kad tev bija, kad tikai ar laiku, ja arvien labāk var runāt, ne? Nu, varbūt, jā, tas jāprasa citiem. Citi jau no malas arī teica, ka es daudz labāk runāju un tā. Nu, es pats nevarēšu nokomentēt. Nu, varbūt. Tagad jārunā, grib vai negrib. No. Bet tas labi, jo vairāk mēs runājam, jo vairāk mēs taisām tādus live un runājam ar kādu, jo vairāk mēs arī atkopjam, ja tas, kas mums kaut kur ir iestrēdzis vai kaut kas mums ir, piemēram, tur sagājis grīstē. Bet nu pie visām jau arī tāpat tās problēmām, diagnozēm ir jāņem pašam arī jāstrādā ir ar to, un tad būs arī lielāki rezultāti. Un tas, ko tu izdarīji, tas jau, nu, tikai, nu, šeit jau ir vispār, ja, tavi rezultāti, tas ir visiem par, kā lai saka, visi var paskatīties un tiešām cienīt un izvērtēt un tiešām tas kā tikt uz kā, nu, kā tikt vispār dzīvē uz priekšu, ja, tad, nu, un jā, varbūt pastāstīs tieši, kāda nozīme ir organisma attīrīšanai. Organizācija attīrīšana ir gandrīz tikpat svarīga lieta kā ūdens dzeršana bez variantiem. Bez organisma attīrīšanai nav iespējams
Nav variantu domāt par organismu sakārtošanu, ja? Jo, piemēram, viss sākās no kundzeņa trakta, ja? Jo mēs ēdam, dzeram, ja? Tas ir pirmais orgāns, ar ko saskaras, kā saka, no ārpasaules, ja? Jā. Tādēļ vienmēr jāsaka kundzeņa trakta attīrīšana, jo, ja? Netīrā kundzeņa traktā viss sliktāk darbosies, slikti iesūksies mikro, makroelementi, visi minerāļi, vitamīni un tā tālāk. Ja? Nerunājot par mūsu mazajiem draugiem, parazītiem, ja? Tādēļ vienmēr jāveic gan kundzeņu trakta attīrīšana, gan pretparazitārās programmas. Un tikai tad, kad attīrā kundzeņu traktu, tad var domāt par pārējo orgānu attīrīšanu un uzlabošanu, ja? Jo, nu, savādāk nevar būt. Cita ceļa nav. Un piemēram, mūsu, kā saka, kanalizāciju saucamo limfātisko sistēmu nav iespējams attīrīt, ja nav vispirms attīrīts kundzeņu trakts, jo limfātiskā sistēma attīrās tikai caur kundzeņu traktu un nekā savādāk. Nu, ja neskaita vēl šito te limfātiskos mezglus, nu, svīšanu, jā, tā kā, nu, padusēm, jā, padusēs atrodas. Tieši tādēļ arī nedrīkst lietot, pret vietot dezodorantus, jo nedrīkst bloķēt limfātiskos mezglus, ja? Jo cilvēkam ir jāsvīt. Ja tagad kāds teiks, kad, a, ko tad darīt, nu, kad oži, ja? Īstenībā smird, nevis oži. Attīrās. Nu, jā, a, kas ir? Ja cilvēks attīrās, kā vajag, ja? Tad attīrā limfu, tad viņš arī neodīja, viņš normāli smaržots, kā viņam ir jāsmaržo, un normāli ar svīdīs. Un tie svietri attiecīgi nesmirdēs. A, kas tad tur smird? Tur nekas cits nesmird, kā tikai toksīni, kurus organisms cenšas izvadīt ārā no organisma. Ja? Ja, protams, cilvēks pats ar savām darbībām viņas nenobloķē un nedzen visu atpakaļ. Un rezultātā, ja viņš visu nobloķē un dzen visu atpakaļ, tad no rezultātu es tā domāju, ka tu pats zini, ko viņš dara toksīniem, kurus viņš nu, cenšas izgūst ārā. Jā, viņš pie tuvākajās vietās sāk nogrobāt toksīnus un attiecīgi veidojas problēmas cilvēkam ar veselību. Jā, tā Jā. ir. Bet nu, arī jau īstenībā, ja piemēram, ja mēs ejam, sākam pirmajā mēnesī, piemēram, mēs sākam konkrēti ar Coral Detox Plus. Jā, jo tāpēc, kad man jau, es sapratu to, kad manas šūnas vienkārši ir galīgi, viņām vis kaut kas trūkst, un tad Coral Detox Plus, jā, tur jau ir tas pats H500, pentakāns, alfa-alfa, kas visu ritī tīrā ārā, un galvenais lecitins, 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 lecitins. Ak, Dievs, es man liekas, tagad varu pateikt vienalga, ja, kuri arī saskāršies ar kaut kādām problēmām, ēdat lecitīnu. Korāļu lecitīns ir drošs produkts, kur tiešām viņš ir pasakains un
Un ļoti uzlabo, ļoti. Es viņu tagad no sākuma nenovērtēju, bet tagad jau es viņu ēdu, jau man ir bunčiņa uz manīm, un Andžējam ir sava bunčiņa. Korai Jā, lecis. es necitu, no es arī jau ēdu kā baizi. Man, Nā. es jau ēdu, es viņu laikam dienā izēstu. Nu, jā, tā. Man viņš tā iegaušojas, jā. Lecitins ļoti svarīgs. Jā, man, es starp citu, kad gāju pie ārsta, nu man šobrīd ir vēl kas ļoti labs, kad mans asinsrites ir pieņēmis to, ko es lietoju, jā, visu tikai no Koraļļu kluba, pa programmām, es viņam visu saprintēju, un viņš ielika tajā historiju vēsturē man iekšā, tas bija liels pārsteigums man, bet tam, kam mēs izgājām cauri, tad... Viņš teica tā, Jolanta, ja tu esi atradusi, kas tev nostrādā, pasties, kā tev noņēma tos trakos dūrienus divgadīgos, mēs divi ar pusgadi nevaram tikt skaidrībā, kas tev ir, tad ej, ej, bet nu, kamēr nav uzcēlušies asins baltie ķermenīši, tikmēr dzeram vēl to ķīmijterapiju tablešu formā, lai mēs uzceļam un tad skatīsimies un ko. Tā kā, nu, es visam eju skaisti, skatos cauri un skatos, kas man eju atkal pie tā ārsta, un tad, kad es viņam parādīju lecitīnu, Koraļu lecitīnu, viņš tā skatās to bunčiņu, un viņš tā, tu dzer lecitīnu. Nu, viņi jau nedrīkst runāt par vispār par uztur bagātinātājiem, neko. Viņiem ir savs biznesa tajos tē, viņiem ir arī tur tas viss. Viņiem ir jāizraksta tas, kas viņiem jāizraksta, un viņiem vienmēr jāiedo recepti. To es visu jau esmu izošņājuši, tā kā tur arī savs viens liels biznes. Bet, ko viņš tik man noteica, lai es turpinu. Lielos daudzumos Koraļļu lecitīnu, lai es turpinu lietot superfloru, ka es aiznesu un otrajā reizē neaiznesu. Viņš tā galvenais, viņš saka, a tu labās baktērijas dzer? Es saku, jā, vienkārši es šoreiz neatnesu jums, vienkārši es viņus visu laiku dzeru. Un viņš saka, jā, obligāti, vot, nezinu, ko tu tur vēl dzer, visu ej, tīries, tīries, ņemies, daries un uzlaboji mums ir. Jo tāpēc, kad es saku, ja es visu laiku ņēmu un pie sienas stutējos un bez mazai rāpoju un ģību, un ārsts man tur trīcošām rokām nesa ūdeni, nezinu ko, tad šoreiz es galvenais vajag uzvilkt kleitiņu, šaketīti vajag, es jau aizvirsu, zinu, kad es tur kaut kāda biju tāda, nekāda vispār, tad es baigi, tagad man tagad jāiet pie viņa, es tur attais durs, baigi tā dienā, hello, hello, how are you? Un viņš kaut kāds, un tā reakcija, tu man nevar iedomāties, viņš tautai kabinetā, viņš tā, es nesaprotu, kas ir noticis. Un viņš skatās, un beigās viņš saka, paga, es piesēdēšu. Es saku, jā, sēd. A, zin, kā tas jau pilnīgi, nu, tās emocijas. Man jau citreiz Andžējs smējās. Viņš saka, tu vispār kā tu iegāji. Es saku, bet es nepiefiksēju, jo es labi jūtos. Un es bez mazai varu teikt, ka es ir šat tād kaut kādi. Tas ir uz nēru pamata. Man ir nēru sistēma ļoti... Nu, galvenais vislabākais, ka es esmu tikus no tiem ķīmiskajiem antidepresantiem vaļā, tas ir liels, ļoti liels mans sasniegums, jo man bija lielās dozās un es biju kā lupata, tad attiecīgi man pat bija posms, ka es ņēmu visus trīs, nu es tīrījos, protams, man liekas, visi produkti mājās ir, nu nē, visi vēl nav, Protivity tie dārgie tādi nav, bet ir spirulinas, krolelas un tādā garā un. Bet, jā, man bija viena posma, kad es pat dzēru gan evening formulu, gan gotu kola ekstraktu un grifonī patstāvīgi. Tā man visu laiku mājās ir. Pilnīgi visu laiku. Jā. Nu, un es teikšu, ka jā, uzlabojam vienkārši, nu, paši pa sevīm saka, to jau var manīt un to jau redz, kā es arī, piemēram, tīroties, jā. Meitenes saka, tur nevar nomest svaru, visi atgriežās tādā garā. Vajag vienkārši tīrīties. Es neko nelietoju tādu, kas man tur kaut kādus tieši svaram. Piemēram, es pat programmu neesmu izgājusi svaram. Es kā sāku tīrīties, man viss pēc kola vadas un vēl otro reizi izgājām. Man burtiski viss aizgāja. Viss tā izskalojās, kad man pat, nu, varētu vēl kaut kur ieķerties, bet, bet nu, ir vajag. Nākot, vai ieķersies.
Jā, tā kā, jā, un īstenībā pats svarīgākais tas, ka tu ej ārā un ka kāds paņem, vai kā tu Jolanta ar vien skaistāku un skaistāku un tāda tie viņa palikusi un viss, bet es neko nedaru, es vienkārši eju pa tām programmām, es uzlaboju savu veselību, līdz ar to man viss iet ārā, viss sliktais. Un līdz ar to es vienu dienu zinu to, kad es aiziešu pie tā ārsta un viņš varbūt man teiks, zini, Jolanta, man liekas, ka tev pat diagnozes vairs nav. Jo, zini, tās diagnozes jau arī viņi uzstāda. Jo tās diagnozes jau viņi arī uzstāda tādas, zini, tā kā, piemēram, tai TLGL leikēmijai, ja viņai viena, piemēram, tur tāda kā ārstēšana vispār nemaz nav. Tāda, tur fibromialgijai savādāk, tur iet uz kursiem, tur māca, kā to sadzīvot un tādā garā. Bet, nu, tas nav mans. Es tiku pati galā. Es tiku pati galā. Es, protams, varu kādam to, mēs varam parunāt par to, ja kādam interesē vai kā var man uzrakstīt, ja? Vienmēr esmu atklāta, jo tāpēc, ka man patīk dalīties ar to, ko es esmu sasniegusi, un es esmu ļoti priecīga un zinu, cik cilvēki ir iekšā sevī iedzīti, ka viņi pat nevar neko, viņi vairāk, ātrāk varbūt uzrakstīs, kāda viņiem tā problēma, bet risināt to problēmu viņi īstenībā nemaz nav gatavi vēl. Ir puse tādu cilvēku, jā, tā kā laipni lūgt, es varu parunāt, kaut ko iedvesmot, ja es varu. Tā kā tā, jā. Varbūt atbildēsim uz diviem jautājumiem, te iekomentējāt. Guntis jautā par sklerozi. Man Gunti, viennozīmīgi. liekas, ka es to Gunti zinu. Viņš ir, jā, es man liekas, ka viņu zinu. Viņai Maija ir draugos. Jā, es zinu. Gunti sāka korāļu produktus lietot, jā. Un Gunti noteikti no savas puses var ieteikt ļoti lielos daudzumos korālecetīnu. Jā. Arī tas Nu, palīdzēs. viņam Viņš jau. katrā gadījumā jāattīrās, Jā, jāiziet viņš tīrās. pretpārsitā Viņš tīrās. programmā, jā. Viņš sāka ar Pretpārsitā. viņš Spiedot, piedot. Viņš sāka ar pašu sākumu. Tāpēc, jā, Maija jau tur droši vien, ka zinās, bet viņam jāiet pa programmām. Un tā mēs arī tieši tā arī ar Maiju runājām par to, kad ir jāsāk no tā, lai, nu, sāka ar Coral Detox Plus, zarnu trakts un tā visu, un pēc tam visu tādu dziļu pretparazitāro limfu, visu šūnu uzturs, viss, jā. Pēc koncepcijas, jā. Un obligāti pēc visas attīrīšanas, obligāti kārtīgi jāatjauno mikroflora, jo pagājušā nedēļa, kad runāju ar Zani, tad tik daudz uzzināju pats, gatavojoties tiešraidī par dzīvo baktēriju nepieciešamību, kad to kosmos vienkārši. Es teiktu tā, Coral Detox un plus Super, superflora būtu jā. non-stopā katram dienā jādzer, ja? Jā. Tas bez variantiem, ja? Jo pie mūsu pārtikas un ja, tas nav reāli noturēt labu mikrofloru mūsu kuņģa zarnu traktā, ja? Jo mikroflora atbild ļoti daudz lietām, ja? Un no tās, starp citu, viens no punktiem var arī izraisīt to izsijāto sklerozi saucamo, ja? No, bet no, pamazam, ja? Un tā tālāk, ja? Un te otrs jautājums bija, redzi, otrs jautājums, Dainis jautāja, cik ilgi jāatīrās, lai varētu uzlabot pāri organismu. Te teikšu tā, Dainim, jātīrās jau visu mūža garumā, kamēr grib būt vesels. Nav tā, visi iedomājas tā, ka šodien viņš attīrīsies, un tad uz 10 gadiem viņš būs tīrs. Bet mēs taču katru dienu ēdam, dzeram, elpojam, uzņemam kaitīgās vielas no apkārtējās vidas. Mēs katru dienu saskaramies ar organisma piesārņotību. Tādēļ organisms minimums pieaugušajiem
Jā, tie ir divreiz dienā, jā. Oi, divreiz gadā, sorry. Gadā. Divreiz. Traks ar Divreiz kumu. gadā, tas tiem, starp citu, divreiz gadā, tiem, kuri jau ir kaut cik atjījušies. Iespējams, kad kurš tikko tikai sāk, viņam būs daudz biežāk jātīrās. Nu kā, mēs jau visi tīramies, barojam organismu. Nekā savādāk. Algoritms taču nemainās. Mēs visu laiku kādu sistēmu tīram, vienu mēnesi tīram, otru mēnesi mēs riktīgi pabarojam ar šūnu uzturu, lai organismam, lai šūnam būtu no kā veidot sevi, ja? Jo savādāk nekā nebūs jēga, ja vieni tikai tīrīsies, jeb otrādi, ja tikai baros, jēgas jau nekādas ir jātīra, jābaro, jātīra, jābaro. Lūk. Es piebildīšu, piemēram, tādi, kas ir jaunie, piemēram, tā kā, nu, piemēram, Dainis, visi, jā, nu, principā ir jau tā, ka, nu, mēs, it sevišķi, nu, mūs jau daudz skatīsies, un tie, kas nevar tagad paskatīties, tad arī, piemēram, ir vēl kas ir jāsaprot, ka, nu, mums jau iekšā ir tās problēmas, jā, tad mums tagad nonstopā ir vienkārši jāiet pa mēnešiem skaisti, ir jātīrās, jābaro, jā, jo tāpatās mēs varam jautrubē visur, kur atrast visādīgus video, visu ko, lai nebūtu tā informācija tāda. Kā lai saka, tie, kas visi ir jaunie, tie, kas ir šobrīd ir sākuši un grib vienkārši uzlabot veselību, sākt attīrīties, mēs skatāmies, ja kāda stadija mums ir, kā mēs jūtamies, kas mums ir, un tad arī pēc tā mēs ejam. Ja mums vajag, mēs tīramies, ejam pa tām programmām, tīram visu pēc kārtas. Ja, a pēc tam, tad, kad jau mēs esam skaisti nostājušies uz zemes, tad pēc tam mēs varam smuki, piemēram, ja pēkšņi, neviens jau nesaka, neiet pie ārstiem vai bērniņus neved vai ko, bet ir jāiemācās tas, ka, ja, piemēram, uzsēžās kaut kādām antibiotikām, nu, jau, piemēram, tie skeptiķi, ja, uzsēžās antibiotikām, jo tāpēc, ka, nu, citos gadījumos tur nevar nekā, ja, tad pēc antibiotikām izejam pret parazitāro programmu, skaisti attīram no tā visa, ja mēs jau esam jau iepriekš attīrījušies, nu, un pēc tam mēs tikai pieturam, tā kā mums tā, tas organisms, kā lai saka, tāpatās, nu, mēs elpojam visus tos toksīnus, visu tad attiecīgi mēs pakāpeniski skatāmies. Paiet kaut kāds laiciņš, atkal izējam kaut kādu programmu, atkal attīram, ja? Viss klausamies, kas mums sevi iekšā ir. Ja mums ir lielākas problēmas, kur jau ir ļoti lielas diagnozes, tad, nu, tur jau vajag individuāli, ja? Tad jau ir jāraksta jau konsultantam, jākonsultējās visu un tādā garā. Protams, ir cilvēki, kas paši skatās, ievāc informāciju un ņem un pērk un dzer, un man arī tādi klienti aiziet, nopērk, pats tur kaut ko ņemās un saka, o, man tādi atsūta man tikai rezultāts. Es saku, o, kā, tu tur kaut ko gāji? Nu, jā, es saku, es redzēju, ka tu tur nopirki, bet jā, tev tādi rezultāti un ko, un jā, nu, super, super, jā. Un starp citu par antibiotikām, tu ieminējies obligāti pēc antibiotiku kursa ir jāatjauno mikroflora, jo antibiotikas iznīcina visu savā ceļā, gan labās, gan sliktās šūnas, jā, un mikroflora tai skaitā iznīcina un pamatīgi Nu, iznīcina. man jau ir citreiz tā, piemēram, tāds kā, piemēram, viss komplekts, ja, kas ir koraļūdens, H500, asimilators, koralecitins, alfa-alfa-pentakans, to es vispār, superflora, labās baktērijas, ja, grifonija, man ir tā, Okay. kad, nu, tas man ir non-stopā. Es pat aizmirstu citreiz par to piebilst, bet es atceros, kad man jāpiebilst, jo tāpēc, ka ir tik jauni cilvēki. Tas man ir pilnīgi katru dienu. Katru dienu pie tā, kad man ir tās diagnozes, tad es gribu tikt uz kājām, tā kārtīgi. Tad Non-stop, attiecīgi, jā. non-stop, Jā, asimilator, jā. Tā, starp citu, mums papaja ir, papaja, reku, papaja. Jā. Un Bilons būs nākamā nedēļa.
O, super. Man starp citu zarnu traktoru, jā, nu, kola vada, to es zinu, ka viņa būs pēc pasākuma. Bet, jā, zarnu traktu vēl vajag. Zona tā arī būs. No, jā. Tā kā, jā. Bet, nu, es jau tāpatās arī, starp citu, Mental Force arī ir izpirkts jau Anglijā, visi izdzēruši. Un labi, ka es uzspēju trīs pakas paķert. No. Nu, tā. Bet, jā, mums ļoti, bet katrs jau zina, jau pie manis jau zina, jau viņi, kad viņi jau piesakās, un viņi jau zina, kad kā būs, tā uzreiz Jolanta pasūtīs un būs uzreiz. Tā kā viss ir ok un super. Jā. Jā, nu ko, mūsu laiks ir tā kā izgājis cauri, Jā. tu teici stundu. Jā, tā. Nu, principā mēs visu izrunājām ļoti veiksmīgi. Nu, vēl bija viens, ko es biju uzrakstījusi, viena tēmiņa, kas tur bija, kāda loma ir nutrientiem. Ā, nu, nutrienti, tas, principā, mēs to visu laiku runājam, nu, tas Runājam. nutrientiem jau liela loma. Pirmkārt, organisms ir jātīra, atgriežamies pie tā, jā, jo tīrā organismā daudz labāk viss uzsūcas, un otrkārt, visi liekēži joprojām, kuri nevar apēst visu labu mūsu vietā, jā. Ar nutrientiem ļoti liela loma, jo mūsu šūnām katru dienu ir vajadzīgi visi iespējamie celtniecības materiāli, no viņa, no kuriem visu kvalitatīvi celt un veidoties. Ja? No tā arī atkarīgs, kādi mēs būsim pēc gada, pēc 5, pēc 10 gadiem. Ja? Jo, diemžēl, starp citu, ja uzprasīt kādam cilvēkam, kādam mērķim to ēst, tad lielākā daļa nespēs atbildēt pareizi, jā. Nu, visbiežāk, ko var dzirdēt, nu, ēd tādēļ, kad gribas ēst, jā, Jeb arī, īstenībā. nē, jeb arī atbild, nu, ēdu jau tāpēc, kad Jā, īstenībā mums ir jāēd divu iemeslu dēļ, lai iegūtu enerģiju un pabarotu šūnas. Bet un līdz ar to skatāmies, ko tad mēs mūsdienās varam apēst. Ja? Lielākā daļa, diemžēl, pārtikas ir ķīmiski apstrādātas, modificētas un tālāk. Iekšā jau sen nav tas daudzums vitamīnu, minerāļu, kas bija pirms vairākiem 11 gadu, ko mūsu nu, vecvecāki ēda, ja? Nekā te. No šitā arī viss rodas nutrientu nepieciešamība, ja? Jo mēs mūsdienās nespējam no pārtikas uzņemt visu nepieciešamo uzturu, kas ir nepieciešams mūsu šūnām. Tas nav iespējams. Pēc zinātniskajiem datiem, ko zinātnieki ir aprēķinājuši, mūsdienu cilvēkam būtu jāpēr dienā 72 kilogramus pārtikas, lai viņš kaut kā uzņemtu visu nepieciešamo. Tas ir nereāli. Tas nav iespējams. Jā. No. Tieši tāpatās tā kā ar omega-3, ja, kad nu, nevar tik daudz zivis, kāpēc citreiz arī, piemēram, cilvēki nesaprot, ja, kad omega ir, nu, tas ir ļoti svarīgs, ja, taukskābs, un kad nav tais zivis, ja mēs ēdīsim gan nutrientus un gan zivi, ja mēs dabūsim, okay, to dozu, ko vajag. Bet ja mēs tur kāds tur ēdīs, piemēram, vienreiz nedēļā zivi un domās, ka viņš ir nodrošināts, jā, taukskābēm pilnīgi galīgi aplamitie tās domas ir, jo šobrīd jau tās zivīs, kā viņas tiek audzētas, jā, tad, jā, un starp citu, jā, gribēju par to, par tiem nutrientiem, atceros, ka agrāk,
Maziņa būdama, zin, man jau tur tās plantācijas, ja daudz bija pie mājas dārziņš, viss aizgāja, izrāva burkānu, biksēs notīrīja visu zemi, grauza un nekas nebija. Vecā māte vēl teica, ka tur smiltiņās ir daudz vitamīnu un minerāļi un viss kaut kas tikai, tik lai tik skraukšķinās. Traks var palikt. Jā, tā kā tā. Nu ko? Nu ko? Parunājuši esam. Jā. Rītā braucu uz Jāņiem. Jā, visi, kas traumēnos mani ieraudzīs, var pienākt klāt. Jā. Mani jau varēs redzēt. Būs zaļie cilvēciņi, koralu klavu cilvēciņi. Jā. Jā, tur viens, mums ir lietuviešu pazīstams viens vīrietis. Viņam tāds kā hobijs ir taisīt maiciņas un visādīgs tur hudī ar tiem, nu, ar kapucītēm vis. Un tad viņš tā kā, lai es arī viņu pareklamētu, jo man, uz mani viņš šitā te iedarbojas. Viņi man kaut ko uztaisa visi, es tik viņus pareklamēju pa brīvu reklāmu. Pa brīvu reklāmu. Tā kā es viņus tur mēnesi pareklamēju un visi super. Viens otru ir atbalstījis. Tā kā jā, Jā, super, super. nu Jā. ko, tad visu būsim izrunājuši šodien. Es domāju, bija sanāca laba tiešādi, vai ne? Jā, sanāca labi visu pa drusciņam un visi, kas tagad pieslēdzās, ja nenoskatījāties, nokavējāt, tad noskatieties no sākuma. Būs arī YouTube video, es jau arī tagad daudz ko samācījusies. Jā. Nu, tā kā jā, tā kā būs viss super, jā. Un, protams, rakstiet, ja kādam ir kādi jautājumi vai vēlaties kaut ko pasūtīt, jā, Anglijā. Jā, es dzīvoju Anglijā, jā, un tā kā droši sekojiet manai lapai līdz Jolanta Priede, JP Coral Club konsultante. Jā, un viss būs super, palīdzēsim viens otram. Vai ne, Juri? Jā, tieši tā. Nu, Labi. labi. Jā, Nu, tu labi. kaut ko vēl gribi pateikt? Es Pēdējos vārdus? ne. Nē, novēlēju un nevēlies. Nu, Viss pietiek. Labi. labi. Super, labi, paldies Tā. tev, nu. Jā. Jauks bija laiks, tiešām super izsmeļoši visu un super paldies tev, Juri. Tieši, kas skatījās un kas nenoskatījās, tad noskatieties no sākuma, kad jums būs laiks. Jā, un mani sauc Jolanta Priede, dzīvoju Anglijā, pārstāvu kompāniju Coral Club. Jā, un viss, kas saistīts ar dabu, dabas nutrientiem, dabas produktiņiem, viss tas ir mans šobrīd. Jā, un arī uzlaboju savu veselību, un tāpēc arī es ierakstīju savas trīs diagnozes, kuras šobrīd gāja traki, bet šobrīd ir ļoti labi. Jā, un eju uz to, cenšos, skatos, sevi regulēju, skatos, kas strādā, kas varbūt tā kā drusku man pa stipru, ja visu to vajag darīt un nevajag nokārt rokas, pilnīgi nevajag. Viss ir izsināms, visu var uzlabot kaut ko, ja, un man arī ir ļoti daudz pasakaini rezultāti, tā kā droši sekojiet lapām, vēl varbūt pievienošu arī savu lapu, ja, Jolanta Priede, Coral Club konsultante, man tur ir arī rezultāti albumiņā pielikti, ja, un ir cilvēki, kas nevēlas tā kā par to stāstīt, bet gan nāks laiks, cilvēki vienkārši piekusuši. Jā, viņi ir piekusuši no tā, ka viņi gadiem mocās, risinājuma nav, neviens nevar palīdzēt, viss, kas ir provēts, protams, un tāpēc rodās tie skeptiskie cilvēki uz kaut ko, jā, bet nē, nevajag. Nevajag tas, to visu kaut ko vajag, tikai pareizi to visu vajag izdarīt, grābt, ķert, nevajag, vajag to pakonsultēties un to visu smuki attīrīt organismu un viss pārējais izskalosies ārā un uzlabosies, jā.
Labi, jauku jums šo burvīgo dieniņu, un tad es ņemšu un nosūtīšu jums visiem, kas ir atnācis. Ja? Šis tas nav, bet būs. Bet, ja jūs arī vēlaties kaut ko droši, varat pierakstīt, ja? Pasūtīt, un es pierakstīšu, kā būs, es momentāli pasūtīšu. Ja? Labi, čau, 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 un paldies, Jurij!